Re! Viss ēters ir te! Nerimst Jūrmalas iedzīvotāju satraukums par Bulduru un Asaru bibliotēku turpmāko likteni. Vai tās tiks slēgtas pavisam vai tikai uz remontu laiku? Un kāpēc tiek norakstīta daļa grāmatu? Un kur turpmāk iedzīvotāji varēs saņemt bibliotēkas pakalpojumus? Mēs esam par to, lai biblioteka paliek, Bulduru biblioteka paliek šeit esošajās telpās. Lai tiek saglabāta biblioteka kā biblioteka. Nevis ar kādiem grāmatu izsniegšanas punktiem. Ja šo bibliotēku samazina, likvidē, pārceļ, pārstruktūrē, vienalga kā to nosauc, bet patiesībā likvidē, tad vienkārši vietējie iedzīvotāji zaudē savu kultūras centru. Es domāju, ka visi stāsti par tur pārvietošanu, jaunu vietu meklēšanu ir pasakas. Ja? Tas ir kārtējais mērķis iegūt kaut kādas līdzekļas pašvaldībai, kurš pēc tam izmanto projektos, kas Jūrmalā viss ir ļoti dārgi. Ja? Mums ir trīs bērni un trīs lasošie bērni, un viņi lielā mērā lasa pateicoties tam, ka atnākot šeit uz bibliotēku, viņi iemīlēja tās grāmatas. Grāmatu pieejamība ir veids, kā nosargāt kultūru. Pēc iedzīvotāju iniciatīvas Bulduru bibliotēkā notika lasītāja tikšanās ar atbildīgajiem Jūrmalas domas darbiniekiem. Izvērtās asa vārdu pārmaiņa, jo neskaidrība ir pārāk daudz. Mums pagaidām ir iedots rīkojums norakstīt 4000 grāmatu no 27000, kas bija pirms tam. Kāpēc tad šobrīd ir uzsākta bibliotēkas sistēmas reorganizācija Jūrmalā? Tas ir saistīts ar šo te ārējiem neskaidrajiem apstākļiem un ģeopolitisko situāciju. Mēs esam rūpīgi arī vērtējuši un pārskatījuši, kā mēs varam noturēt sistēmu, to pat attīstot, varbūt neliederīgi nekurinot, nenosiltinātas telpas, bet tos ietaupītos līdzekļus ieguldot grāmatu krājumu papildināšanā un citos bibliotēku pakalpojumos. Bibliotēka nav plānots likvidēt, kā tur izskanēja no iedzīvotāja puses, bet ir plānots šeit taisīt remontu un attiecīgi viņu pielāgot bibliotēkas vajadzībām. Mēs skatāmies, kad vajag sakārtot siltumtīklu, mums vajag ventilāciju un nodrošināt iedzīvotājiem kvalitatīvu vidi. Bulduru bibliotēka nekādā gadījumā netiks likvidēta. Kura tiks likvidēta? Asaru bibliotēka tiks slēgta, diemžēl, jā. Kad un kāpēc? Sakarā ar šiem lielajiem nepieciešajiem ieguldījumiem bibliotēkas sēkā. Daļa krājuma tiks pārcelta uz centrālo bibliotēku Dubultu kultūras kvartālā Strēlnieku prospektā 30. Daļa grāmatu, kas netiks norakstītas, tiks izvietotas noliktavā, lai šo krājumu saglabātu. Neliela daļa krājuma tiks izvietota plānotajā bibliotēkas sniegšanas vietā. Bibliotekārie darbinieki neviens netiks atlaists, viņi visi tiks integrēti bibliotēkas sistēmā. Es uzskatu, ka tā ir vienkārši tāda smalka paņirgāšanās par Jūrmalas iedzīvotājiem, par lasītājiem. Pēkšņi tagad, kad būvmateriāli un būvniecība ir nenormāli dārgi, kad viss ir ārprātā dārgs, izdomāt pēkšņi, ka ir jāizmet biblioteka un ir jāsāk remonts un vēl tur kaut kas, un nevarēja arī pateikt, kas šajā ēkā būs pēc tam. Par Jūrmalas centrālās bibliotēkas reorganizāciju un Bulduru bibliotēkas pārcelšanu lēmumu doma vēl nav pieņēmusi. Jautājumu plānots skatīt kultūras komitejas sēdē 11. augustā, tāpēc tieši tajā dienā iedzīvotāji pie domas ēkas rīkos piketu. Viedokļu krustugunīs pabija Aneta Lesīte un Artjoms Kočarjans no Latvijas televīzijas.